Esiet sveicināti! BCF Experience! Es esmu Rūdals Kukrēns un es būšu jūsu BCF Experience vadītājs. Jums patīk skatīties sportu. Jums patīk skatīties, kā hokejs spēlē hokeju, kā futbols spēlē futbolu, kā basketbols spēlē basketbolu. Bet šodien kopā ar BCF mēs jums ļausim ielūkoties sportistu dzīvē, parādīt sportistus ikdienišķīgākā gaismā, rādīt, ko viņi var darīt, tad, kad viņi nav sporta laukumā, rādīt, kā sportisti uzvedās, tad, kad viņi nav savā komforta zonā. Un to visu jums piedāvā nekas cits kā BCF Experience. Mums priekšā ir ļoti interesantas sacensības. 5 uzdevumi, ļoti aizraujoši uzdevumi, bet no sākuma, pirms mēs sākam pildīt šos uzdevumus, mums ir jānoskaidro, kas tad būs tie cilvēki, kuri piedalīsies šajās sacensībās. Tāpēc iepazīsimies ar komandām. Un pirmā komanda, nedaudz ieslēgšu Anatoliju Krēpānu. Esiet sveicināti mani draugi! Pirmā komanda, Aleksandrs Samoilovs, Jānis Šmediņš, aplausi šai komandai! Jūs esat pieraduši būt kopā komandā, tur vajadzētu visam būt kārtībā ar ķīmiju. Nākamā komanda – Latvijas basketbola leģenda un cilvēks, kurš vienkārši kaut kādos brīžos ir apkārt sportam. Edgars Bujs ir tas cilvēks apkārt sportam un leģenda Gunta Baško, aplausi! Tomēr tā? Es domāju, otrādāk būs. Tu neesi leģenda vēl. Tev būs tā līdz leģendai. Mūsu trešā komanda – Satura veidotājs Roberts Vītols un hokejists Rihards Bukārts. Aplausi! Un nākamā komanda tā kā slapie bandīti no 11 mājās. Ir cilvēki tā kā iekārši iepazinās 30 gados. Kaut kāds draugu Tinders, tas acīm redzot, bija. Un izrādījās, ka abiem patīk futbols. Izbijušais futbols Jurijs Žigājevs un aktieris, kuram patīk futbols, Kristians Kareļiņš. Jāpši pa pārskausiem komandā! Aplausi! Bet... Es jums rīktīgi neusticos cilvēki, un tāpēc šodien būs daudz uzdevumu, kas ir saistīti ar braukšanu. Tāpēc būs arī eksperts, būs cilvēks, kurš piesatīs, kā jums veicās. Tāpēc sagaidīsim ar aplausiem autosportistu Aleksandrs Grīva. Aplausiem! Jā, tā kā lūdzu, ja ir kaut kādi jautājumi, neprasiet man, prasiet viņam. Mēs to varam sarunāt, jā? Esam gatavs sacensībām? Jā! Yes, aiziet! Dāj, maucam! Maucam? Maucam! Flying lap. Esat gatavi? Protams. Esat gatavi, jā? Tiem, kas nezinu, kas ir flying lap, es izstāstīšu Formulu 1. Esam skatījušies kvalifikāciju. Lidojošais A+, vai ne? Te, kur nosaka, kāda būs starta vieta, jums šodien nebūs pēc tam tādas sacensības. Jums vienkārši, kurš nobrauc visu ātrāk. Es ar šo moderno 21. Gadsimta kronometru visu tā kā taimingošu. Kā jums klājās? Katram būs divi apļi. Katram būs divi apļi, ņemsim vērā labāko. Un laiks skaitās komandai kopā, tā kā, ja Jānis nobrauc 40 sekundēs, Aleksandrs nobrauc 12 sekundēs, tad kopā jums ir 52 sekundes komandas laiks. Jurijs jau atvainojās Kristiānam, man liekas, ka vienai komandai ir nepamatots priekšrocības, es nezinu, ko veids, bet es mīnu, un tā nav pa pāris kausiem komanda, jo viņiem ir nepamatots nepriekšrocības. Ok, jā, modernā sistēma ir gatava, viņi ir uz nulēm, pirms mēs braucam, Aleksandrs jums izskaidros, kāda ir trase un kā ir jābrauc ar mašīnu. Lūdzu, Aleksandrs. Karoši, trase ļoti bīstam. Nē, nē, jau tu, Aleksandrs. Cits autosportists, Aleksandrs, izskatībā. Labdoj, ejam uzzināt, kāda ir trase. Tātad esam biķernieki trasē, autosportists sirdī, un šodien mums ir BetSafe brīnišķīgais auto BMW M4. Kā jau nojaušat, viņam nav 100 zirga spēka, viņam ir visi 450, tāpēc... Ieteiktu viņus arī lietot pareizi, jo savādāk šis foršais garstāvoklis var beigties arī kādam betona sienā. Tādēļ tas, ko es varu ieteikt... Tā bija jāiedrošina! Es tūlīt iedrošināšu, jā. Šeit ir standing starts un standing finish. Tātad jūsu laiks tiks ņemts no brīdi, ka jūsu mašīna izkustās ar zaļo gaismu un tiks apstādināts brīdī, ka jūs iebrauksiet šajā kabatā. Un vēl viena svarīga lieta. Visi, protams, ja es paprasītu, vai mēs labi braucam, visi pacelt roku labi braucam, bet tad ir jautājums par to, vai mēs visi mākam slidot. Dažas slido, bet vai mēs mākam spēlēt hokeju. Un tātad doma, tas ir salīdzinājums, jā. Šis ir hokejs, šis jau vairs nav slidošana. Jā, jums ir iedots sev ekipējums, labs, sportisks, un jums ir jāuzmanās, lai hokejā, es domāju, Bukārts pastāstītu labāk, ko var hokejā dabūt daļslidotājs, ieejot pie jums laukumā. Varbūt ir... Ko var dabūt? Ko var dabūt, jā. Patās! To es tev rītā pāris kausiem varbūt izstāstīšu. Ok, mēs sanājam viesi. Šeit notiek. Jā, nu tātad doma bija par to pa tehniku. Elementāra lieta. Braukta mašīna ļoti vienkārša tehnika, stūrēšanas tehnika. Ar īkšķiem ir jāliek uz spieķiem un jāvelk. Tātad, ja mēs griežam pa labi, mēs ar labo īkšķu velkam uz leju. Ja mēs griežam pa kreisi, kreiso īkšķu uz leju. Mēs netaisam nekādas pārtveršanas, mēs netaisam DJ-ošanas.
mēs neslaucam gotiņu. Jurim bija jautājums, viņš prasīja pa tiem 450 zirga spēkiem. Viņš nezinu, vienkārši tas vairāk nekā trolejbusam vai ne? Tur ir kilovati. Tas ir savādāk, nesliktāk. Labi. Rīga, tur štangas nav. Un tagad mums vajadzēs izlozēt, kādās secībā mēs brauksim. Un es braukšu septītais. Neskaties, jo tur var redzēt. Un tu brauksi... Pirmais. Trešais. Es redzēju, kā tu ņēmi, un tu tieši teici, tikai ne pirmais, un man tāds, tur rīktīgi būs pirmā. Sestais. No, Žiga. Piektais. Lūkīs būs otrais, neskaties. Jā, veiks, mēs nestāsts. Nepalīdzēt. Astotais. Nē, nu neskaties, savai! Es neskatos. Tu skatījies! Jā, viss ir slikti! Divi un... Pagāj, vajadzēja kādu bumbiņu, es māģi paņemt līdzi. Četri. Tā kā secība ir, ejam uz startu, ne? Gaidzen, aiziet! Dod kārtīgi par ručku, tad dod! Iesat? Dod uz āru, aiziet. Tā, viņi vēl riepas uzsilt. Jā. Šodien ir mīkstā sastāva vai cietā sastāva riepas? Tā iedot gāzi. Iet. Palēr būs. Tā, kurš pumpēsies? Ir. Vai, lai es esmu slēj priecīgs, lai jau pumpējos es. Minūte pa 10 sekundēm, minūte 36, 10 reizes neticēja komandas biedram. Minūte 36. Malas. Karsti bija, ja? Jā, karsti. Un joprojām nedaudz sitās, ja sirds. Tas bija ātri, īstenībā. Cik ir? Minūte 05. Ai! 23 puses! Nu tad minūte 24. Kādas sajūtas pēc brauciena? Nereāls adrenalins. Labi! Robbie Works. Būsim godīgi, un tagad būs aplis, pēc kura mēs varam skatīties. Es labāk paiešu. Man arī bija tiešām paskatīt. Šeit es jūtos droši tagad. Tur jau viņš saslīdēja. Grimze. Nevajadz laist vaļā, tev to vienu spiedienu būs varējis arī. Bet es domāju, ka kāds 2 sekundes ātrāk būs. Sācējis, domā. Tāpat neesmu apmienājis. Nu, varēja labāk, jā. Jā. Sākumā starts čau un tas pirmais līkums čau. Jā. Da tur un startā īstenībā. Mēs tikai visur tev pielikām sekundi. Tev bija minūtes 17.8.3, bet nu, konsiņš atcīt atkal. Nu. Jā. Kā jūties? Īstumā varēja labāk. Jā. Es kaut kā pāris ietiņas bija tādas kļūdes, jo īstenībā te ir tā, ka daudz kur tev ir jābrauc stipri lēnāk, lai būtu smukāk un arī tagad ar jūs, kad riepām spiediens ir uzkāps, jo baigais karstums, mm-hmm. un viņš tā kā uzreiz slīd mazliet mašīnas tumi jārā. Bet tā ir baigi forši. Domāju, kāds pāris pēc tev? Būs baigi interesanti tagad paskatīties, tā kā Eirovīzijā tagad jūtot. Gatavs? Jā. Mēs gatavi? Dod. Nē, viņš tā ķimera viņam izskatās, viņam kaut kā Vespa jāizvēl. Tā kā blakus vaļiem jāgad. Kosmosā sūtīsim to šī. Tagad ir minūte. OK, respekt! Minūte 19! OK! Damn! Es rīt novadīšu pēc pasrādījumu. Tā savā. Davai, Žiga! Atbalsts Jurijam Žigājumam, viņš ir gatavs to darīt. Tev jau patīk, ka bēmbīšiem braukt. Bēmbīši normāli. Es iztaigāšu līdzi trasi.
3, 2, 1, aiziet. Tagad ir minūte, ja bija bišķi vēlāk tā minūte. Gāzi, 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 gāzi! Remzē, remzē. Ir minūte 40 tagad, jā. Zirgi, gāzi. Minūte 42, vecīt! Paldies, ka bija finišējis. Es centos tevi dēļ. Tāds bišķi sasvīdzis es tāds. Visi, vai kurš vēl, kurš teica? Kurš teica es divā minūtē? Es? Tu ticēji, paldies tev, draugi! Kā vienmēr! Viegli gāzi, viegli. Aiziet, aiziet, aiziet! Gāzi, gāzi. Cik visiem sāk, kad jāiet pagājās, vidēļ jāprin pagājās, aizvars pareizi. Jā, jā, viss pareizi. Un palabi, viņš tad taisnīgi uzreiz ej tā kā uz... Nu, viņš ir pielicis laikā, nu, atņēmis. Citur ir 50 tagad? Tagad vēl nav 50. Tas nekas. Nu, tā viņam būs. Tagad ir 50. Zem 20. Aiziet, aiziet. Vāras. Ļoti labi turi, viegli turi. Aiziet, aiziet. Vāras. Vāras. Bremzi, grīdā. Grīdā, grīdā, ko vēl? Kāpēc atlai? Likās jau, likās, ka pirmais. Ar visu sodu ir minūte 23, tātad minūte 22. Minūte 22. Kristiāne, es izskaitīju, tev zem minūtes vajag, lai mēs vinnētu. 3, 2, 1, aiziet! Gāzi, gāzi! Puņka rēģins visiem, jā. Nu, nē, bremzē 10 minūtes. Bremzē vajag, jā. Paliec ārā šitien, labajā. Ārā paliec. Tagad griez iekšā. Bremzē nu, nekas baigā ātras nav, jā. Minūte 25. Es jūtāju, ka jūs te bremzēju, te tādu gumiju no drift, kad vienkārši tā mašīna uzreiz. Jā, jā, jā. Tev. Bravo! 27. 27. 27. 27. Tas ir kaits! Super, paldies! Paņēma sev. Tas ir slinkā, es pieredzu ikdienā braukt tādiem mazlotrāžu sūdiem, ja? Ar kādiem? Mazlotrāžu sūdiem. Okay. Buki, davai! Kondiši, ka teiz man strādā, oliš! Nekā tas brīdis, ka es tikai nemīt, ka tā mašīna, tu paļaujies uz mašīnu. Mm-hmm. Sākumā tev tāds, cik daudz viņa tā kā, nu, jau jābremzē, jābremzē, bet tu vēl vari spiest. Var maukt. Bet nu tā, neko, minūte 27, minūte 27. Tikai zem minūtes 30 klubiņā, tas ir oficiāls klubiņš. Tas ir klubiņš, vai visi izmaši gaju? Nē. Un tā arī, nā. Apareiz. 5, 4, 3, 2, 1, aiziet. Labi, ļoti labi. Aiziet, aiziet. Bremzē, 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 bremzē. Lai nav pat traka. Jā. O, veči. Tik daudz iekšā. Pārturējam. Nu, 17. Tev bija zem 20, jā? Jā. Minūte 18. Tev iekšējā cīņa komandā jau ir. O, pareiz. Zīkāji tā kā, kurš ir pirmais pilots? Jā. Mašīnas saimnieks vai? Šis jau bišķi F1 atgādīja balsēs. Paliec ārā šitai, nelauz mašīnu iekšā, griez. Gāzi, aiziet, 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 bremzē kārtīgi, uzbremzē, vai nav pat rāku ātrums. Gāzi, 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 gāzi. Uj, ko viņu sameta, br... Gāzi, atlaid gāzi. Bremzi, grīdā, tur. Ideāli. Būs ātrāk. Minūte 20,8. Cik tev rāk? Cik? Tu nenovākoji, malac! Nu ir labs, ļoti labi minūte. Cik? 20? 20.48. Es teicu. Krasā. Man nebūs jābrauc mājās ar autobusu. Ok, visi esam nobraukuši Flying Lab. Gribētu sākumā aplaudēt, es domāju, Aleksandram. 21 aplis. 21 aplis. Kurš bija paklausīgākais?
Kurš bija nepaklausīgs? Visi bija paklausīgi. Visi bija paklausīgi, ļoti labi. Un tagad par vietām. Vietām. Ceturto vietu, lai nevienam nebūtu pāri 3 minūtēm kopējais laiks ar laiku 2 minūtes 62 sekundes. Ceturtajā vietā ir pa pāris kausiem komanda šajā uzdevumā. Ļoti labi, ļoti labi. Trešā vieta 2:59 TDT komanda Edgars un Gunta. Trešā vieta ir medaļa, ir bleķis. Mēs bez medaļas nebraucam mājā. Otrā vieta Sam Šmē kopējais laiks ir 2:43 gandrīz 2:44. Apsveicam. No, un pirmā vieta arī divi labākie rezultāti individuāli. Rihards Bukarts un Roberts Vīto. Kopējais laiks 2:39 zem 2:40. Apsveicam Flying Lab un esam gatavi nākamajiem uzdevumiem. Jep. Yes. Žīga būs labāka nākamajā. Protams. Aiziet.